Livonijas ordeņa pilī aizsākas jau pierastais nodarbību cikls – vēstures otrdienas. Šonedēļ sadarbībā ar dabas aizsardzības pārvaldi tika izvadīta lekcija par āpšiem. Zoologs un dabas aizsardzības pārvaldes eksperts Vilnis Skuja dalījās ne tikai zināšanās, bet arī pieredzē. Es arī fotografēju, arī tāpēc es pie viņiem turos. Un vienmēr no viņiem var kaut ko sagaidīt tādu. Interesanti un kādu pārsteigumu patīkam. Eksperts norāda, ka no āpšiem vienmēr var sagaidīt ko interesantu. Pētot šo dzīvnieku, zoologs pats daudz ko uzzinājis un izsecinājis. Lekcijas laikā eksperts padalījās ar paša uzņemtajām fotogrāfijām, kur varēja vērot āpsi dabā. Viņi dodās medībās un viņi medī parasti pa vienam. Viņiem tie medību lauki ir acīm redzot kaut kā sadalīti, jo bieži vien var redzēt, ka viņi no tās savas mītnes aiziet vienas uz vienu pusi, otras uz otru pusi. Āpsis ir viegli atpazīstams dzīvnieks, kas bieži vien bērnu grāmatās ir pozitīvs un labsirdīgs tēls, taču patiesībā ir plēsējs. Īpaši aktīvi āpši ir naktī, kad notiek pārtikas medības. Āpsis ir visēdais, bet galvenokārt pārtiek no sliekām. Lielas, mazas. Dažas viņš, kā saka, viņš var viņam rakties pakaļ, var izkasīt no dziļāka zemes vai tikai zem lapām, teiksim, sameklēt to ēdamo. Bet viņš, protams, ka nelaidīs garām iespēju, ja tur būs arī kāds gliemis tūmā vai trāpīsies viņam kāda peļu ligzda vai kāda putna ligzda. Viena no interesantākajām āpša iezīmēm ir slikta redze un dzirde. To kompensē ekscelenta oža. Specifiskais balti melnais galvas krāsojums iespējams ir brīdinājums citām sugām netuvoties. Viņi pamatā ir aktīvi naktī, bet varbūt ar aktīvu dienā, īpaši vasaras laikā. Un tad, kad mēs ejam gulēt vai vēl pat neejam gulēt ap kādiem 8 apmēram, vakarā, tad viņiem ir rīts. Āpšu alas tiek uzskatītas par arhitektūras meistardarbiem, jo alām ir interesanti sazarojumi un ventilācija. Alas aptver plašu teritoriju. Eiropā garākā ala ir 800 metrus gara un tā ir ap 50 ieeju. Āpšs Latvijā var sastapt pilnīgi visur, kur tikai ir kāda sausāka vieta, kur viņi var izveidot savas alas. Un ļoti svarīgi ir, lai tām alām būtu stipri griesti, jo viņam var izrakt jebkur arī tādā irdenā smiltī, bet nu, tās alas skaidrs, ka tādā irdenā smiltī viņas vienkārši nobruks. Un tāpēc viņa parasti āpša alas ir tur, kur ir vai nu kāds smilšakmenis vai kāds cits cietais iezis, kas veido tos griestus viņa mītnei. Un tad tādās vietās tās alas var saglabāties arī simtiem gadu. Latvijā ir vairāki tūkstoši āpšu, un kā norāda eksperts, āpšu populāciju nekas neapdraud. Šo dzīvnieku pat neietekmē mežu izciršana. Uz viņiem, teiksim, lielu iespēju neatstāja meža strādu. Viņi var dzīvot arī izcirtumā. Tāpēc āpšu populācijai nekas nedraud. Kārtīgāk iepazīties ar Latvijas gada dzīvnieku varēs izglītojošajā programmā Livonijas ordeņa pilī. Gan ģimenes, gan klašu kolektīvi var noorganizēt savas āpšu dienas iepriekš piesakoties pie muzeja pedagoģis. Olga Smirnova, Rebeka Rosa, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija.